Jā, un tad vispār, kad es sāku, pats sākums bija tā, kad es nemācēju ilustrātoru izmantot, tad man bija mana pieeja, es uz lapām zīmēju, un tad es nesu uz kopiju proskenēt iekšā, kas vispār izklausās crazy, bet tas arī pierāda to, ka tev nevajag visam būt ideāli, lai tu sāktu. Un mans draugs tā kā man prasīja, ko tu tur dari? Es tur uz grīdas kaut ko zīmēju, un tur šuju, un tāds, ko tu dari? Un man tāds, tas strādās, tici man, tas strādās, un es pelnīšu naudu. Viņš tāds, es nesaprotu, ko tu dari vispār. Bet jā. Tas nav tas, pie kā es gribu, lai mēs nonākam. Tas flows un prieks ir svarīgs. Nemēģināt darīt savu atpūtu ar papildus gribas spēku. Viss iet super, viss iet kolosāli, esam uzskailojuši nereāli. Sveiciens visiem Jūkan klausītājiem. Esam atkal gaisā ar jaunu epizodi, un šodien pie mums ciemos ir Ita Matuseviča. Čau, Ita. Čau. Prieks šeit būt šodien. Jā, prieks tev uzņemt. Ar ko tu nodarbojies? Es pārdodu šūšanas digitālās piegrieznes Etsy veikalā. Tas ir mans full-time darbs tagad. Tu noteikti saprati tikai tu, Simona, ne? Es gan īsti neko nesaprotu no šūšanas. Es diegus ar dzijām jaucu joprojām. Jā, viņš saka, kā var uztamborēt, bet tas ir šūts. Ok. Jā. Es arī kādreiz tamborēju. Lai saprastos līmeņus šeit sarunai. Jā, īstenībā, varbūt tiem, kas klausās, tu vari pastāstīt varbūt mazliet detalizētāk, kam tas produkts ir vajadzīgs, kas ir tavs mērķa klients un tā. Ok, tātad digitālās šūšanas piegrieznes ir piegriezna templates, ko jebkurš var paņemt, izprintēt dažādos izmēros no XXS līdz 3XL. Un sekojot instrukcijām, mājās pats uzšūt kaut ko, to, ko es piedāvāju, vai tie svārki, vai kleita, vai krekls. Tad ir piegriezne un plus papildus instrukcija, kā to pa soļiem izdarīt. Labi, tur būs ļoti daudz pēc tam man jautājumi tieši tehniskie, bet to pēc tam. Tad, jā, varbūt var pastāstīt pirms tam, ko tas ir darījis un kā tu līdz šim nonāci. Pirms tam es strādāju online kazino. Es arī strādāju pa viesmīli, biju bāra menedžere. Es arī strādāju bankā, SEB bankā uz īsu periodu. Tā ir ļoti dažādi darbi. Varbūt mēs varam padalīties ar saviem jocīgiem darbiem, jo man ir ļoti arī interesanti darba pieredze bijusi. Jā, varbūt tu vari sākt. Man ļoti īsti būs. Būs game presenters, arī kazino, līdzīgi kā tev. Un tad jau viss, tad jau uzreiz marketingā. Principā es jau tad jau studēju, mācījos pašmācības ceļā un visādos citos. Visu pārunāt marketingu, pārdošanu, un tad jau esmu šeit. Man ir... Mans pirmais darbs bija, kur es laistīju tomātus. Kraudzēju tomātus. Tad otrs... Bet tas ir oficiāls darbs? Tas bija, tāds tā kā mazs. 16 gados kāds darbs var būt. Ok, tad man arī vēl ir rinda ar visādiem citiem. Es pļauju zāli, kas vēl bija. Kaut pļauju zāli. Tā kā es to stāstīju, pirmais darbs. Radinieks man iedeva stadionu, futbola stadionu. Tur bija kaut kāda 5 lati vēl tajā laikā par visu stadionu. Gan viss hektārs jāpļauj, bija 2 stundas. Jā, tas bija arī, ja mēs par tādiem hasliem. Jā, tieši tā. Tā kā, kaut kā jau viss sāk. Tātad pirmais man bija, kurš tomātus palīdzēja audzēt un kopt un vispārējo griezt padusītes un vēl nezinu ko. Bet man ļoti patika to darīt, ļoti. Tad es mācījos tehnikumā, arī es mācījos apģērbu tehnologu. Un tad es haltūrēju šujot skolotājiem drēbes. Skolotājiem? Jā. Tad māki šūt? Jā, es ļoti labi māku. Un tad nākamais bija, es pēdējā kursā gāju vēl bija strādāt par pārdevēju. Man tur gāja ļoti traki, es aizgāju prom pēc 2. mēneša. Bija ļoti traki, jo jaunām meitnēm ļoti uzbāž dzērāju, tā kā crazy. Man tur sagaidīja pie durvīm ārā, ejot vakaros, traki. Tad nākamais darbs bija VPG grupa, kur es vācu atkritumus pēc pasākumiem. Es dievināju to darbu. Es tā dievināju. Man tā patika. Liekas, varbūt jocīgs tas darbs, bet tā sajūta, kad ir pasākums, es nekad nebiju redzējis, kā izstās pēc pasākuma zeme. Piemēram, Meža parkā. Vienkārši viss ir tajās plasmasas glāzītēs. Tā kā klājiens. Un tad jūs ejat visu novācat. Ir tik
forša sajūta. Satisfying, ritīgi, jā. Zini, cilvēkam patīk pumpas spiest, tad šitas ir kā kinda pretīgs darbs, bet nenormāli satisfying. Ļoti. Un vēl tas, ka tu ļoti daudz ko atrodi. Varbūt, piemēram, tur likās, ka ir maza. Man kā jaunietim tas likās ļoti labs darbs. Pirmkārt, es redzēju visu koncertus. Otrkārt, man bija jau tā kā alga par to darbu, plus vēl tu atrod naudu. Tu ļoti daudz atrod naudu. Jā. Cik lielākais tas atradis? Pozitīvusā laikam 250. Tā kā kopsumā? Pēc pozitīvus, jā. Tā kā vienā pasākumā. 250 papīru. Tā kā viena banka. Tur vairāks, jā. Savāds, jā. Crazy. Daudz tas ir. Jā. Un tad es taisīju, pēc tam es piedalījos konkursā Francijā, dabūju zelta medaļu, un tad es sāku pati šūt mājās. Nevarēju pārdot, un tad es mācījos mārketingu. Tagad tā es nokļuvu mārketingā. Un tu arī pārdevi Etsijā? Jā, bet es pārdevu kleitas. Es arī sāku ar to. Jā. Es sāku apģērbus pārdot, un tas īstenībā man Etsija veikals jau ir atvērts no 2021. gada, kas ir 4 gadi. Un es sāku pārdot kleitas, skrančīs, kas ir matus gumijas un svārkus. Klasika, vai ne? Jā. Un bija daži shippingi uz Franciju un citām valstīm, par ko es biju super priecīga un excited. Bet šipojot uz citām valstīm, tu saproti, ka shipping price ir cits. Un tad tu beigās neko nenopelni, un tu nevari zināt, cik būs tas beigās, jo svārs vispārējais, lai tu tā kā aizsūtīsi citām valstīm, un es saprotu, ka es īsti nekādu profitu no tā nenopelnu, un nemaz tik bieži nepērku. Un tad es to visu atstāju, bet man tas veikals stāvēja, tā kā viņš tur bija. Un tad, es uzzināju par tādām kā digitālām šūšanas piegrieznēm, un es vispār nezināju, kā to uztaisīt, kas tāds ir. Un es atradu free versions online, un tā kā es sāku ar, tā teikt, dropshippingu, bet ar digitālu produktu. Yeah. Es tā kā paņēmu free piegriezni, un es ieliku savā veikalā ar savu logo un tā tālāk. Un es vienkārši gribēju paskatīties, kā tas strādā. Un cilvēki sāka pirkt jau pirmajā nedēļā, bija tā kā diezgan daudz sēli, un man bija tāds wow, Yeah. kad tas strādā. Un tad man bija 1-star review par to, kad es izmantoju kaut ko, kas ir for free. Un tad es sapratu, ka man jāsāk savu taisīt, un tad sāku meklēt, kā to izdarīt, un mācīties un studēt, un tas process bija ļoti ilgs, bet, jā. Tagad tu taisi pati, ja? Jā. Bet ļoti labi, kā tu sāki. Ļoti gudri. Jā. Cits teikt, ka gudri, cits teikt, ka tā nedrīkst darīt, bet tā ir mana pieredze, jā. Jā. Bet īstenībā lielākā daļa, kas ir online kursi angliski par mārketingu, arī ir, viņš skaidrs dropshippings, jo vienkārši cilvēks nopērk gatavu kursu un pārpārdot. Jā, tur jau tas ir, un tad arī tas judgments īsti nav īstajā vietā. Bet es tagad pati visu taisu, viss ir manas piegrieznes, un esmu iemācījusies, samācījusies, un viss kārtībā. Labi. Un tad varbūt var izstāstīt, kā vispār tā doma radās? Es tā kā sadarbojos ar vienu, es šuvu savus kleitas vispārēji, un es sadarbojos ar vienu youtuberi, kur ir diezgan slavena, slavena, bet pazīstama, un viņa gribēja pārdot kleitas, un tā kā viņa ar maniem sazinājās, kaut kāds ar draugiem, un nebija tas viss izrunāts līdz galam. Latvieta? Jā. Un tad beigās viņa uztaisīja to kā savu brendu. Bet tajā visā procesā es tomēr sapratu, ka es negribu būt kaut kāda, tā teikt, fabrika šuvēja, kura tā kā visu laiku visu pārstrādā un šuj. Un kaut kāds ar tam visam procesam es arī uzgāju to, ka Etsijas pārdot tās digitālas piegrieznes. Un tad es sāku par to meklēt. Un tādā veidā varbūt tas arī man iekustināja tajā virzienā. Jo es sapratu, ka es tā kā negribu kvantitātē visu laiku šūt, ka es negribu veltīt savu laiku, ieguldīt. Un šis ir tā kā veids, kā tu praktiski pelni guļot. Tas tā ir, izklausās tā kā dīvaini, bet tas tā strādā. Jā, jo tas veikals ir visu laiku vaļā. Viņš nav darba laiks, nav kasieris. Jā, un digitāls produkts. Kā jau digitāli. Vienīgi tev ir supports kaut kāds, tu tā kā atbalsti, ka tu, es neko nesaprotu, netiek galā, tev piegriezni ir uz kreiso pusi. Vienalga. Tas supports esmu es, bet nav tik daudz tās messages ir. Un no sākuma es biju ļoti, ļoti overwhelmed, ka man nāca tās visas ziņas par visādiem jautājumiem. Es domāju, ka Dievs man katram jāatbild, katram jāuzrakst, un tas aizņem tik daudz laiku. Un tad ir es domāju, kā es to varu automatizēt. Un ir tie auto-saved replies, kur tu vari viņus saglabāt. Un tad es analizēju tās tematikas, kur visbiežāk man uzdotos jautājumus. Un es uztaisīju tās auto-saved replies. Un tad ir vieglāk, jo viņi uzraksta uzreiz, tad es aizsūtu to. Un tad ir vieglāk darbs. Jā.
Šis ir ļoti noderīgi tiem, kas klausās un domā par reklāmām, jo visu laiku atkārtojas jautājumu. Un tad to var tieši, tā, kad taisa reklāmas, hei, man 10 reizes jautāja par šo, tad jāuztais reklāma tieši par to. Jā. Tas ļoti gudri, jā. Bet viņas tagad sanāk, joprojām, es nezinu, kā ECS, kad esmu izmantojis tā kā rekciju priekš reklamēšanās. Kā tu dabū klientus? Jā. Jā, tas ir ļoti interesanti. Man viss ir organiski. Es vispār nemaksāju par reklāmām neko. Nekad neesmu pamēģinājis arī? Es varbūt pamēģināju vienu dienu, bet tas viss. Tā kā es tur samaksāju, es nezinu, $2 vai eiro, un tas viss. Tā kā es nekad to neesmu darījusi. Man arī grāmatvedi tagad ir, un viņi man uzdeva jautājumu, kā es to daru, kad man mārketinga budžets ir tāds, kāds ir. Viņi redz, ka man ir 0 mārketinga budžetam. Un, manuprāt, es vienkārši esmu ļoti, ļoti daudz mācījusies un analizējusi visu to moduli, kā tas strādā. Es arī pirms tam esmu mēģinājusi daudz ko citu, kā affiliate marketing, dropshipping. Man ļoti interesē visi biznesa moduļi un viss ap to. Un, man liekas, vienkārši esmu uzkodis, kas strādā, kas nē, un tas tā organiski ir izaudzis. Ok, tad organiski. Jā. Jā, grāmatvedē tur, man liekas, galīgi traki, jo nav jau arī produktu izmaksas nekādas nav nekas. Jā. Tikai visi peļņā, principā. Cik komisijas kaut kādas. Bet es esmu diezgan liels, tagad man liekas vēl lielāks. Cik ir? Tur ir ļoti daudz tie visi fees, es pat neieju sīkumos. Tur processing fee 6%, tad tur cits processing fee 4%. Tā kā viņš tur sasummējas un tā. Bet, ir tie fees arī, jā. Mēs skatāmies, tev diezgan liela jau tā kā existing customer base. Tu neizdomājies taisīt savu veikalu un caur savu tirgot? Es īstenībā tagad tieši to daru. Es esmu procesā, es izveidoju Shopify veikalu. Un es domāju to tomēr palaist maksas reklāmas. Ja pirms tam es domāju, tā kā, vai būs vērts ieguldīties, bet es tagad saprotu, ja man jau ir tā kā organiski izaugusi tā bāze, tad gan jau arī būs rezultāts, ja es tagad ieguldīšos un būs rezultāts. Jā. Vai ir grūti uztaisīt savu Shopify veikalu? Jā. Es sāku tā teikt, varbūt 3 dienas atpakaļ, un tās nianses ir pavisam savādāk nekā Etsijam. Varbūt esmu pieradusi, un es neteiktu, kurš ir vieglāk, kurš ir grūtāk, bet es jau tā kā zinu no A līdz Z Etsiju, un tāpēc man ir kaut kas jauns. Bet es tā kā arī tieši tāpēc kā ar Etsiju skatos YouTube video, lasu citu piemērus, tur meklēju, kā es kaut ko nesaprotu, es atkal meklēju informāciju katram punktam, tā kā tu vari atrast visas atbildes internetā. Tieši tā. Tagad vēl ChatGPT vispār. Jā. Un vēl Shopify'am arī ir iebūvēts AI, kur viņam ir, principā, kur jautājumu ir uzdodas, nesaprot šito, nesaprot to, kur man to atrast, kā tas strādā. Viņš tev tieši priekš Shopify iedos arī tā kā līdzīgi kā ChatGPT arī. Jā, Jorens tagad taisa arī, šodien vakardienas arī projekts, jā. Un, ziniet, tagad Shopify'am ir ļoti daudz jaunu update, tagad viņš laiku spiedz. Es esmu tādā, jā. Jo es esmu realizējis kopš 20. gada kaut kādus, tuvu 30 projektiem. 30 e-veikals uzbūvējis vai migrējis no citām platformām. Arī tajā skaitā no Etsy uz Shopify arī tādi mums ir bijuši stāsti. Un, viss, es jau redzu, tā kā tajā 5 gadu laikā, vairāk gadu laikā, kā viņš attīstās. Kā AI iznāca, tur visādi atjauninājumi. Pirms tam viņš bija tik ļoti basic, bet viss tas, kur viņš virzās, salīdzinot ar citām opcijām, tur Mozello vai WordPress vai cits, ko tur arī gan jau izskatīja, viņi nestāv vairs klāt. Shopify tas izdarījis pareizo lēmumu. Kāpēc izvēlējies Shopify? Jo es kādreiz, kad es teicu, es mēģināju dropshippingu, es arī biju uztaisījis Shopify veikalu, bet tas jau bija kaut kādus 3 gadus atpakaļ, es vispār vairs neko neatceros. Un arī kādreiz es arī izveidoju Wix, laikam bija .com, arī veikalu, bet tad tas bija mans branding veikals, kad es tā kā, šo apģērbu un tā. Un man bija cits nosaukums un vispārējais un tā. Bet es viņu tā kā iesāku taisīt, bet viņu nenoved līdz galam, tā kā. Bet Shopify ir, manuprāt, visuzticamākais un vispazīstamākais. Un tāpēc, jā. Par viņu ir visvairāk kaut kāda YouTube tutoriāla, man liekas. Citiem ir daudz mazāk. Tas viņi apzināti to ir uzbūvējuši, sadarbojās ar tiem visiem satura veidotājiem. Viņiem dod iniciatīvu, lai viņi taisa tos video. Tas arī parāda, ka viņi spēja augt, viņiem var mācīties arī, kā viņi savu. Tu varbūt var izstāstīt kaut kādu interesantu, varbūt kaut ko tu atceries, kādu ar customer interaction kaut kas noticis vai kaut kāds interesants atgadījums? Interesants. Ne katru dienu kaut kas interesants, bet ik pa laikam ir. Yeah. Bet,
tā interesants kādā nozīmē. Nezinu, liels orders vai kaut kāds neierasts produktu nopirkt vai kaut kas tāds. Nē, man vienreiz bija viena sieviete, kas uzrakstīja, un viņa teica, ka viņai kaut kādi 80 gadi, un ka viņa domāja, ka tas ir tā kā fiziska piegriezne, kur viņa aizsūtīs pa pastu, un ka viņa pārāk veca, viņa nevar printēt, viņa nevar pati līmēt tās lapas kopā un tā tālāk, lai viņa atgriež naudu. Un tā kā digitālajiem produktiem tas, ka tu tā kā viņiem neatgriez naudu, nav tā kā refund policy. Tas ir ļoti daudziem digitālajiem produktiem, ka tu neatgriez naudu, bet es tomēr tādos gadījumos atgriežu naudu, jo tā kā, tā arī var gadīties. Ja tu pārbaudi vai nemelo, un tiešām tur ir... Tas ir noteikti tik ļoti rēti, ka es tomēr tā kā uzticos ar labu sirdi, ka, ja viņi tā saka, tad tas tā ir. Bet citreiz nopērku divas netīšām, divus produktus vienlaicīgi, kaut kas tur notiek. Tad es arī atgriežu naudu, jo man uzrakst, hei, es netīšām nopirku divus ar to vienu pašu preci, tad es arī atgriežu tā. Jā, loģiski. Starp citu, kuras ir tās populārākās valstis, uz kurām tu piegādāji? No kurienes tev pērk? Ir ļoti, ļoti daudz. Citreiz man uztaisa kaut kāds sales, un es lasu to valsti, un man tāda eksistē, un es googlēju. Un tad izrādās kaut kāda republika tur Afrikā pa vidu kaut kur atrodas. Tā kā ļoti interesanti tie nosaukumi. Bet ir visur, tā kā ļoti, ļoti daudz. Visur, gan Kanādā, Amerikā, tur Ņūzīlanda, visur. Tā kā es pat nevarēju iedomāties, ka... Jā. Kas ir interesanti? Mēs pirms tu nāc mēģinājām tevi atrast internetā un nekur nevarēja atrast tavu biznesu. Pēc vārda meklējot. Jā. Tā kā pēc mana vārdu uzvārdu vai? Jā. Tāpēc, kad... tā kā biznesu. Tā kā, kad tavs profils, un tad es varu redzēt tavu biznesu. Jā. Tu neinfluencē caur sociālajiem tīkliem vai ko tādu? Tā kā es... Arī šis ir ļoti interesanti. Esmu tā kā ļoti introverts cilvēks. Tā kā es neesmu tur influenceri vai kā varbūt wannabe, bet ne īsti. Un, manuprāt, digitālais produkts ir tas, ka tu vari būt successful, nerādot sevi, un tev nav jābūt personībai, un tev nav jāieliek sevi. Tā kā tev nevajag būt cik tur tiem sekotājiem, lai tu varētu izveidot successful biznesu. Kā, manuprāt, ļoti daudz domā, man tur nav sekotāji, tad es neko nesasniegšu, nenopelnīšu, es neko nevarēšu pārdot. Tāpēc, man tā kā arī Etsijam ir tas, ka viņš strādā savādāk nekā social media, ko es tikai pēc tam sapratu, kad, ja tev ir views un laiki, bet tev nav pirkums, algoritms iet uz leju, ko daudz nezin. Un tāpēc visur izņēmu savus linkus ārā, un tā kā social media nav sasaistīts tieši ar linku uz manu veikalu, jo es negribu, lai ir tā kā tukši views. Jā, tā kā tukši skatījumi un laiki, jo tas tā kā algoritmu velk uz leju. Redziet, tas ļoti noderīgi. Vai ir kaut kas vēl tāds, ko tu varētu ieteikt citiem? Kas grib uzsākt pārdot Etsijā? Kāds pirmais solis? Tā kā ļoti, ļoti daudz tips and tricks. Tā kā ļoti daudz, ko es tagad nevaru izstāstīt, bet tas viens, ko vajadzētu tā kā tomēr paturēt prātā, kad nevajag advertizot savu linku, tur likt savā social media, prasīt tur ģimenei, lai piespiež laiku, paskatās veikalu, tas tā kā brings everything down. Tas viens no tiem galvenajiem, jā. Un arī hashtagi, protams, ir ļoti svarīgi. Tā kā, hashtag? Visi runā par hashtagiem, arī tur Instagramā hashtagi un tā, bet, manuprāt, Etsijā hashtagi strādā savādāk nekā social media viņi strādā. Vai vismaz kādreiz viņi varbūt strādāja labāk, tagad not so much. Jā. Viennozīmīgi tagad ir tā, ka vispār nestrādā. Un šobrīd indeksējas teksts pa tekstu no video. Tāpēc šobrīd sociālās tīklos hashtagus neizmantojam, bet tad varu pastāstīt par Etsiju, kā tu viņus izmanto un kur. Katram listingam, listings ir produkts, prece, ko tu ieliec veikalā, ir iespēja pielikt 13 hashtagus un 13 product description hashtags. Tas kā viņš taisīts un tā tālāk, bet es arī to opciju izmantoju kā hashtagiem. Es tur nerakstu no līna taisīts vai no kokvilnas, es izmantoju tur sewing patterns for a woman un visas tādas lietas. Un tos hashtagus ir ļoti viegli atrast. Ir tāds Everbee tool, un bija vēl kaut kāds īrānka, bet es īrānku pat neizmantoju. Ir Everbee, ko tu var izmantot bez maksas. Un tur ir tā, ka ir produktu analīze, produktu analīze, kur tu ieraksti produktu, piemēram, savu, svārku piegriezni, tā kā skirt sewing pattern, tu ieraksti, tu atrod tos, kuri tā kā labi rādītāji ir, un tu vari nokopēt viņu hashtagus, tā kā copy-paste directly, un tu redzi, kas tieši viņiem ir bijis, un tu paņem un izmanto to sev. Un šis ir labs punkts. Tad, kad tu liec produktus vai researcho kaut ko, tu regulāri skaties arī,
kas jau notiek, kas jau veiksmīgi pārdod konkurentus. Jā, tas tieši, kas ir vajadzīgs, un manuprāt, ļoti daudziem bailes no tā, kad viņiem liekas, tur kāds jau pārdod, es nezinu, matu gumijas, tā kā priekš kā man to darīt, ja kāds cits jau to dara. Bet tas tieši pretēji, ja tu redz, ka kāds cits to dara un tas strādā, tas nozīmē, ka tev arī tas strādās, kad ir pieprasījums, kad ir tā kā tās demand. Un, manuprāt, ļoti daudz no tā baidas, ka kāds cits jau kaut ko tādu dara, bet tas tieši pretēji. Tas nozīmē, ka tas strādā. Tas ir ļoti labs punkts. Jā. Un, tev plānā, tad Shopify veikals tev drīz būs. Izstāsti, kā tu plāno, jo tu noteikti nojaut jau, ka tur ir sava atšķirība, tur Shopify vai Etsy. Kā tu plāno iegūt pirkumus savā veikalā Shopifyā? Es tā kā pamazam bildoju savu Instagramu, kas ir social media, bet ne tik ļoti es viņā neieguldos. Es vienkārši uztaisīju Instagram lapu, lai cilvēki nedomā, ka es tā kā neeksistēju vispār. Es tomēr esmu kaut kāds īsts uzņēmums, kas tā kā to dara, un tā lai ir tā kā sēja arī un tā kā pievienotā vērtība. Bet es domāju, lai es tās maksas reklāmas, jo Etsijai tas, kad tur jau cilvēki iet. Tas tāpēc kā eBayā, Amazonā, ka tur cilvēki ies un viņi jau zina, kad viņi tur var nopirkt kaut ko, piesim paštaisītu, vai viņi jau iet, viņiem nevajag laist reklāmas. Tā kā tas ir plus Etsijam, kad viņiem jau ir tā auditorija, ka tev nevajag viņu meklēt, ka tev nevajag tā kā laist tos maksas reklāmas. Bet Shopifyā un atsevišķos veikalos ir tas, ka tev ir vienkārši veikals un viss. Un tev vajag to auditoriju pašam uz turieni aizvest. Jā. Kad dabūsi? Tās maksas reklāmas, laikam, jā. Kurā platformā tu domā, ka labāks tagad? Es nezinu, es uztaisīju Facebook, man nepatīk Facebook, bet uztaisīju Facebook page, jo es zinu, ka es nevaru tā kā laist reklāmas, ja man nav Facebooks. Must have. Must have, jā. Ok, tad tādos gadījumos parasti nav tā, ka mēs to tagad pārdodam Jūkanu, mēs tev stāstam. Parasti ir paredzēts, šādiem gadiem tieši paredzēts Jūkans mūsu platformā. Tu esi pastījusies, kas ir Jūkans? Jā? Kāpēc neesi pievienojusies? Jā. Tāpēc, ka es nezināju, kas tāds ir. Pirms es nācu šeit, es skatījos. Jā. Okay. Varbūt tev ir kādi jautājumi. Tagad tu būsi tas customers, un mēs būsim supports. Un tev atbildēsim uz jocīgiem jautājumiem, ja tev ir kāds. Tu apskatījies, un tagad, varbūt... Bet tu tomēr apskatījies, bet tu nepievienojies uzreiz. Pat tajā īsajā laika posmā, kas bija starp, kad tu uzzināji, kad tu nāc šeit, un līdz, kad tu atnāc. Kāpēc nepievienojies? Kas būtu tie jautājumi vai iebuldumi vēl labāk? Kāpēc nepievienoties tādā Jūkanā? Mēs varbūt varēsim izgriezt, ja kaut kas nebūs labi. Mierīgi, jā. Es vienkārši skatījos jūsu Instagram un YouTube, un es īsti nesapratu tas produkts, ko jūs piedāvājat. Tā kā man nebija ļoti skaidrs, skatoties jūsu video Instagramā un tos postus un tekstus, kas ir tieši tas, ko jūs piedāvājat. Un es arī aizgāju līdz pat jūsu personīgiem profiliem, un es nesapratu, ko es varu nopirkt, un kas tieši tas, ko jūs piedāvājat. Tāpēc varbūt tas nav tik skaidri, un tikai pēc tam es kaut kur redzēju, ka mēneša maksa ir tur 70 eiro kaut kas, vai abonēšanas maksa, bet nav skaidrs arī, kas tieši tiek iekļauts tajā abonēšanas maksā, kas tev būs pieejams un tā. Daudz saka man, kad viņi domā, ka tas bija podcasts. Tas ir podcasts. Tā kā Jūkana ir podcasts. Jā. Tā arī ir. Man arī tā likās, jā. Līdz nedaudz diga deeper, un tad es... Jā. Mēs īstenībā paši nekad pirms tam nereklamējām neko. Mēs arī tā baigi aktīvi nepārdevām. Jūkans radās ar domu tādu, ka pie mums nāk, kas grib būt klienti, bet mēs viņiem nevaram palīdzēt. Aģentūra, jums ir galvenais biznesa aģentūra. Jā. Un tad mēs skatāmies, ka mēs nevaram viņiem palīdzēt, jo finansiāli neiet kopā cipari, viņi nevar atļauties aģentūru. Un mēs skatāmies tikai uz ilgtermiņa sadarbībām, tāpēc tad nāks vai atteikt, vai arī jādomā kāds cits veids, kā palīdzēt. Un tagad mums ir Jūkans, ar ko mēs varam palīdzēt, tādiem mazākiem, tad izaugt lielākiem. Un tad līdz šim visi, kas tur biedri ir, tie ir tādi, kas ir gribējuši būt klienti. Bet, Viņiem izdevīgāk ir darīt pašiem, iemācīties, arī ieviest visu, gan tajā Shopifyā, gan meta reklāmas, filmēt reklāmas, visu. Un labāk to naudu nevis, uzreiz kādai aģentūrai, vienalga vai mums, vai kādam citam, vai freelancerim, bet labāk reklāmu budžetā viņu likt iekšā. Un tad straujāk ar savu to, bez nekāda liela kapitāla, ar to savu naudu izaugt vienkārši līdz kaut kādam apjomam. Un tāda doma. Bet, par to skaidrību, es domāju, es piekrītu. Es noteikti redzu, ka tā varētu būt, jo tas, ko mēs pārdodam, tas, kas tur ir iekšā, viņš ir diezgan sarežģīti. Tur ir daudz lietas. Tur ir
šī telpa, palielināt telpas īra, bez maksas papildus aprīkojums viss. Tad ir communities, anglicismi. Kopiena ļoti sūdīgi izklausās latviski klubs, tāpēc arī mums viņš ir nosaukts klubs. Tāds tā kā, varbūt tu zini, kas ir BNI. Es dzirdēju. BNI, nē, es dzirdēju. Ir Jelgava arī, starp citu, ir tāda biznesa organizācija, kur principā ir tāds tā kā networkings. Viņš ir regulārs networkings, tu samaksā dalības maksu gada, un tu visu gadu tā kā networkojies. Un mūsu Jukani kaut kas līdzīgs, bet tieši šim te e-komercijai. Un tur arī te BNI, tur ir apmācības iekšā un arī visāds cits lietas. Un tad ir tā, ka tā kā mēs esam klubs, bet tur iekšā ir mēs neesam arī tikai kursi, jo tur iekšā ir arī zvani un aprīkojums un viss tas. Un, jā, tad pēc tā mēs varam noteikti piestrādāt, pastīsimies, ko mēs varam vēl. Tas tāds never-ending process, tu jau zini. Tāpat kā Etsy atrast winning produktu vai uzbūvēt Shopify veikalu, tu vienmēr slīpē. Un pats galvenais, tu sākumā laidi publikā, tirgū, un nevis slīpē pēc savas, kā tu šodien jūties, bet reāli pēc datiem, ko tev saka klienti, pēc feedback, pēc īsta feedback. Jā, tāpēc mums bija praktikanti. Mēs bijām paņēmuši 7 cilvēkus, 8, bet palika 7, kas balstoties uz Jukan video mācījās visu. Tā, kad mēs ar domu, ka mēs varētu, vai tiešām tur ir tik daudz informācija, ka mēs varētu no A līdz Z apmācīt savu darbinieku perfektu. Un ir. Tur ir viss. jā. Tu pieminēji, vēl viens iemesls, kāpēc mēs uztaisījām to Jukan, ir, kas īstenībā mums ir pat vērtīgāks, tā naudas ziņā. Ir, lai tad, kad mums ienāk jauns kolēģis, mēs pieņemam darbā kādu cilvēku, mums uzreiz nevis viņam jāstāsta, man jāvēl savs laiks, un es nevaru tur strādāt un ar klientiem runāt, bet viņš pilnībā pats automātiski iziet cauri apmācību platformai, un tad viņš uzreiz jau ir tā kā, principā gatavs strādāt arī uzreiz. Tas ir tas automations arī. Jā. Savu veidu, un tas šobrīd, man bija mazliet bail, kad es gaidīju, kad viņiem kaut kas nesanāks, un vēl tas, ka tad, kad es pati filmēju, teicu, tas introverts, es arī, tad, kad es filmēju, man vienkārši acis raustās, es tik ātri runāju, neizrunāju vārdus līdz galam, un es pēc tam klausos tās apmācības un domāju, vai ir ok, vai sapratīs, bet nē, viss kārtībā. Viņi visu saprata un visu izdarīja, un nebija kļūdas, un tā kā pašai prieks. jā, lūk, jā. Tā kā labs feedbacks. Viņi arī taisīja reklāmas, starp citu Jukanam. Tās bija ļoti interesants. Paldies. Jā. Un, kas pierādījās, viņi uztaisīja reklāmas, cilvēki pieteicās un arī pievienojās. Tā kā viss sevi baro. Tas ir mums labais feedbacks. Pats viss ir maunas spalvas. Es nevaru palbot. Tā kā liekas, ka esmu pieneņa pūkā. Nevar vicināties. Jā, bet kā liet? Pirms tam viņai nekrit, viņai barība jāmaina. Mums bija klients, kuram bija prēmijuma segments, suņu barība un kaķu barība. Un tad... Un tā kā ir jau tie mainstream, es nezinu, tev ir mājdzīvnieks, suns vai kaķis. Tad tā mazāk asociēsies. Bet, jā, spalvas krišana bieži vien ir saistīta ar pārtiku dzīvniekiem. Es aiznesīšu viņu, labi? Man liekas, nošķaudīšos tūlīt visu. Vēl kaut kas, varbūt, ko tu gribētu pieminēt, kādu tematu, par ko parunāt. Arī varbūt kaut kas kontroversiāls, varbūt. Kaut kāda mīti, varbūt. Arī gan par mārketingu, par biznesu kā tādu, ka tu sāc dari pats. No. Ko tev apkārtēji iesaka? Un vai nav kaut kāda, kas mēģina atrunāt? Tas vispār kreizī stāsts. Labi, tu pajautā tad. Nē, tu pajautā. Es nezinu tā līdz galam tā jautā. Labi. Tev ir ļoti interesants biznesa modelis, un es gribētu zināt, ko tev apkārtēji, ko ģimene saka, ko draugi saka. Jā, tad vispār, kad es sāku, pats sākums bija tā, kad es nemācēju ilustrātoru izmantot, tad man bija mana pieeja, es uz lapām zīmēju, un tad es nesu uz kopiju proskenēt iekšā. Wow. Kas vispār izklausās crazy, bet tas arī pierāda to, ka tev nevajag visam būt ideāli, lai tu sāktu. Un mans draugs man prasīja, ko tu tur dari? Es tur uz grīdas kaut ko zīmēju, un tur šuju, un tāds, ko tu dari? Un man tāds, tas strādās, tici man, tas strādās, un es pelnīšu naudu, viņš tāds. Es nesaprotu, ko tu dari vispār. Bet jā, un arī daudz man draugi un ģimene. Viņi arī tā kā, jā, un viņi neticēja. Un tā kā, ne, es ticēju, bet nebija tas, ka tā kā es varu izveidot kaut ko, no kā tā kā es pelnīšu, un man nebūs jāstrādā arī papildus darbs. Un, jā, es pazaudēju domu. Ko citi saka?
Jā. Saka. Jā. Nu jā, un tad arī daudzi nesaprot tas, ko es daru, un viņi domā, ka tu vērsi vaļā fizisku veikalu. Man tas nav mans mērķis. Mans mērķis ir ceļot un nestrādāt un baudīt dzīvi. Tas ir darbs tik un tā, tas, ko tu dari. Jā, bet man arī izvēle, vai es gribu attīstīties vairāk un ieguldīt vairāk darbu. Es tomēr katru dienu vēl strādāju pie tā, bet arī es varu tikpat labi nestrādāt, un man var būt labi tāpat kā ir. Jā. Tieši tā. Nu, un kad tu sāki kad sāk nākt jau kaut kāda nauda iekšā, kas tad notika? Bija tāds, viņiem tāds, kaut kas tur nelegāls varbūt, vai ko viņi tur? Nē, bija šoks tāds neliels. Man draugs, protams, bija priecīgs un tā. Un viņš teica, tagad es strādāju, jā, tu vari veltīt vairāk laiku tam, tā kā aiziet. Un es sāku strādāt bankā, SEB bankā. Un tur ir tas darbs no pirmdienas līdz piekdienai. Un tad man bija tā izvēle, kā man vajag ieguldīt darbu manā uzņēmumā, vai es ieguldu darbu kāda cita uzņēmumā. Un tad es pieņemu to lēmumu strādāt pa viesmīli, uz pusslodzi, lai man vairāk laiks ir ieguldīt savā biznesā, jo es zināju, ka eventually tas laiks, ko es ieguldu, atmaksāsies. Un tad, es pieņēmu to izvēli tomēr aiziet prom no tā darba un paņemt uz pusslodzi, lai es varu ieguldīties. Jā. Super. Es zinu, kas man interesē, kā tu pārkāpji savam ego, piemēram. Es tagad izstāstīšu parasti klasiski ar tavām zināšanām. Cilvēks grib, es taisīšu savu modes zīmolu vaļā. Un tas ir nenormāls darbs, ļoti neprofitabls darbs un ar ļoti daudz mainīgajiem. Kā tu pārkāpi tam, tev kaut kādam milzīgajam industrijas sapnim, un tad es tirgošu piegrieznes. Varbūt tā bija viegli arī. Varbūt tā bija viegli. Kad es biju maziņa, es mācījos mākslas skolā. Man tā kā māksla un rokdarbi vienmēr ir tuvi sirdī. Un es atceros, ka mums bija mākslas vēstures stunda, un mēs mācījāmies par tiem Picasso, Monet, slavenajiem gleznotājiem, kad viņi sāka pelnīt naudu tikai tad, kad viņi nomira. Un kad viņi dzīvoja, viņi bija ļoti, ļoti nabadzīgi, viņi nevarēja atļauties nopirkt krāsas, tur neko pilnībā. Un es tā kā sēdēju, un es domāju, man ļoti patīk gleznot, un es tā kā domāju, es būšu gleznotāja. Es negaidīšu savu nāvi. Jā, bet es domāju, viņi nepelnīja naudu, un es negribu tā kā dzīvot ubadzīgu dzīvi, tā kā, atvainot, tā kā tas nedara man. Tad es domāju, labi, kas saistīts ar mākslu, un es domāju, modes dizains, tā kā, un es skatījos tos MTV kanālus, kas bija jaunāk, tur tos fashion shows, to luxury life, man bija tāds, tas būs tas, ko es darīšu. Un tad pabeidzot skolu, kā apģērba modes dizaineris, sapratu, ka tas tā dzīvē nestrādā, ka tev vai jāuztaisa pašam savs brands, vai arī visu tu vari strādāt, kā šuvēja vienkārši, un tas arī viss. Un to es arī negribēju. Un tā kā vēl papildus tam visam ceļam, es ļoti daudz mācījos tur marketingu, visādus biznesa moduļus, un pats galvenais man bija tas, ka es gribēju kaut ko savu, lai es būtu pats sev boss, tā teikt. Un man nebūtu tur jāprasa, kad es varu aiziet pāris pusdienas vai viss tam līdzīgi. Un tad, man bija tas mērķis izveidot kaut ko savu, lai esmu neatkarīga no neviena. Jā. Nu, un tev tagad, cik tev ir pārdošanas bijušas cietas? Pati zini, mēs skatījāmies. Jā. Gan arī 10,000 jau. Jā. Kā ir? Tagad vari droši teikt, es lepojos ar sevi. Jā. Labi sajūta, vai ne? Jā. Nē, es tiešām, tad, kad man seja sāk iet uz augšu, un es sapratu, ka ir tas moments, ka kā, ir labi, kad es varētu tikpat labi nestrādāt. Un tā bija tik ļoti lepna sajūta par sevi, kad es to sasniedzu un es to paveicu, un ka tas ir īsts. Un kad esmu izveidojis kaut ko tādu, kas ir pat neticams citreiz man vēl joprojām. Es gribu paprasīt vienu jautājumu. Tad, kad kaut ko ļoti gribas izdarīt un beidzot sanāk, lielākā daļa cilvēku negrib par to dalīties un stāstīt, ka ir sanācis, ir bail. Tev nebija bail šodien nākt un stāstīt? Nē, man bija ļoti, ļoti bail, tāpēc, kad es parasti nestāstu par to, un es paigi nereklamēju to, un pat social medias tur neesmu ielikusi savā personīgajā kontā par savu uzņēmumu kontu cits, kad es tur nezinu, es nekur citu nestrādāju, ka tas man full-time darbs, un tam līdzīgi es ar to tik ļoti nedalos, jo manuprāt, tas nav svarīgi, bet iemesls, kāpēc atnācu šeit, jo es tomēr gribu iedvesmot citus, arī nebaidīties un mēģināt un darīt, un ja tu dari, tad tev sanāks. Tā kā īstie cilvēki tevi sadzirdēs. Jā. Tev nav bail, ka kāds tagad arī sāks to pašu darīt? Nē. Ir jau daudzi, kas to dara. Man bija vienreiz saruna ar manu mammu, un
bija kaut kā mēs tur runājām par biznesu un tur par rotas lietām un kaut ko. Un es viņai teicu, ka es varbūt tās nākotnē gribētu pasniegt kursus, kurus apmācu citus, kā pārdot Etsijā digitāls produkts. Un viņai bija tāds, kāpēc nē, citi vairs no tevīm nepirks, tā kā priekš kam to vajag. Un tāds, nē, tieši pretēji, tā kā, lai citi pārdot un arī tieši to pašu dara, ja tā kā nav man kaut kāda konkurence. Un tā ir platforma, ko jebkurš var izmantot. Tas nenozīmē, ka kāds cits atvērs tieši tādu pašu veikalu, kā tev ir, kad no tevīm vairs nepirks. Tā kā ir kaut kas, kas piesaist pie tevīm tomēr arī. Un, nu, jā. Kā arī tas īstenībā, lai arī tu, pirms saki, tagad ir vieglāk, bet tas ir ļoti liels darbs. Jā. Tas nebūs vienā naktī, tagad bum. Jā, man ir liels. daudzi draugi, kur arī tā kā citi, kuri grib sākt pārdot Etsijā, tur vai nu printables vai kaut ko citu dizainus, un tas viņam iedod visu informāciju, viņam stāstu un palīdz, un tu beigās tāpat nekas nav, tāpēc, ka nav tā motivācija un tā deksme. Tā kā, Iet līdz galam. Jā, tev vai nu tas ir vai nav. Jā. Kur tev radās motivācija? Mēs pārgājām pār tiem darbiem, bet varbūt tu vari izstāstīt. Ienīdi darba bankā varbūt vai kaut kas. Viņai darbs bankā bija paralēli. Vai viesmīlis bija paralēli? Arī. Pagaidām, viņa izstāstīs. Man motivācija, nu jā, es mācījos, tad es sāku strādāt, un es strādāju kā trauku mazgātāja no sākuma, tad man atlaida, jo teica, ka man pārāk maz pieredze, un es domāju, kā tev vienkārši jāpiespiež podziņa, un tu ieslēdz to dishwasher. Tad man bija 17 gadi, jā. Bet tas nekas. Un tad, jā, es strādāju bārā, es biju bāra menedžere, un tad es nedaudz sapratu to visu uzņēmumu garšu, kā tas ir, un tās insights, un tās dažādas nianses. Un es tomēr sapratu, ka jā, kaut kas sev, biznesa, uzņēmums, tas, ko es gribu, ka es gribu būt neatkarīga. Un tad bija Covid, un tad es gribēju palikt dzīvot Rīgā, es neesmu no Rīgas, un vienīgais, tā teikt, available darbs bija online casino, tikai tāpēc es tur aizgāju. Un man ļoti, ļoti nepatīk tas darbs. Jā. Kas tev nepatika? Tas, ka tu nevari būt tu pati, un tev ir jābūt ideālai, tev jābūt kā robotam, tev obligāti jānoliek rokatā, tev obligāti jāsmaida tā. Man pat vienreiz menedžeris uztaisīja screenshot, kuras bija laivā, live video. Un viņš man uzrakstīja, ka atnāca man kabinetā. Es aizēju pie menedžera, un viņš teica, kas tāds ir? Man tāds, bilde ar mani, kur es smaidu. Kas tur tāds? Viņš tāds, jā, bet tas ir not good enough, tu neizskaties laimīgi. Man tāds, bet es smaidu, tā kā es cenšos. Viņš tāds, this is not what we're looking for. Un man tāds, es atvainojos. Tas man nepaņēma. Viņa vienmēr izskatās dusmīga. Nē, tu smaidi, un tu izskaties dusmīga. Jā, un tur ir tie kritēriji, ka tev jābūt ideālai, ka tev jāsaka pareizās lietas, tev nedrīkst būt apdegums vasarā, tev par to ņem punktus tost, tev nedrīkst būt šainī sēja, kaut vai tu nosēdi tur 5 galdus, un tev nav bijis breiks, lai tu uzlikt pūderi, un tev par to noņem punktus. Tā kā tas nav cilvēcisks darbs. Tā bija. Un tu vēl biji ne tikai tas dealers, bet tu biji arī tas, kas griež ratu. Game hosts, jā. Tā kā Armand Simpsons, zini, Super Bingo. Jā. Tāda veida, kur tu nevis tikai sēdi pie galda dala kārtas, bet tā kā griez ratu un tur entertain. Un tas man liekas tik inčīgs darbs. Bet iztēlojies, ka tas jādara gadiem ilgi dienā. Es strādāju vēl printfulā un pakoju paciņas pīktēmā, gāju palīgā. Un man patika. Man patika, man liekas, tas bija īsi, un tas bija pārcājumā, tāpēc tā ir tā atšķirība, es domāju. Man arī tā liekas, jo man arī patika, kad sāku strādāt Evolution, man arī patika, jā, angliski te viss notiek, tur šitas internacionāls uzņēmums, bet tas jau pāriet. Tas, kas ir ikdienā, ir tas, ka tev ir galdi, tev ir tur tik stundas, maziņas brīvdienas, maziņas atpūtas laiks, breiki. Un tev ir konstanti viens un tas pats. Un tā mākslīgāk, ka tev ir jāsmaida, tev ir jārunā, kas varbūt citiem padodas, bet vienalga tas izbasīja agrāk vai vēlāk. Tāpēc arī viņi jau pieņem studentus, un tad viņa galvenā mērķa auditorija, tā kā McDonald's. Labi. Tu izdedz ar laiku. Tas ir ļoti, ļoti grūti. Man arī no sākuma patika, viss bija forši. Bet, ja tu to dari ilglaicīgi, tu tiešām izdedz. Un tu ja tu sēdi pie parastā galda, tu skaties tajā ekrānā, citreiz tev nav spēlētāji. Bet tev jāsēž ideāli, jāsmaida tajā ekrānā, ja kāds pievienosies. Un tu skaties tās sekundes. Tu redzi ne tikai minūtes un stundu, bet tu redzi sekundes. Un tu skaties uz katru sekundi. Kā tev laiks iet? Jā, un tāds tiešām es gribu savu dzīvi pavadīt šādi, ka tu sēdi pret ekrānu un tu skaties uz sekundēm.
Crazy. Tā kā mazliet kā šausmanē, zin, tā kā skaties, sēdi un skaties, kā tev dzīvēs. Tā ir, jā. Tā dzīve vienkārši paiet tā. Jā. Okay, bet tu studēji kaut kādā augstskolā vai kur? Jā, es tehnikumu pabeidzu kā apģērmodas dizainera. Jā. Nu, stāst tālāk, kā tev radās tas mērķis, ka tu gribi, un tev apnika kārtas, ja? Jā, tā pēc kazino. Nu jā, es kazino arī ļoti daudz breikos, kad man bija brīvs laiks lasīt grāmatas. Un, manuprāt, tā kā es arī nebūtu šeit, kur es esmu tagad, ja es nelasītu grāmatas, ja es neskatītos neklausītos podkāstus, neskatītos YouTube video. Un es lasīju arī to grāmatu. Man vēl ir kaut kur storija saglabāt, kur es ieltī sēžu breikos, lasu grāmatu. Bija Badass at Becoming Rich or Making Money, kaut kas tam līdzīgs. Badass at Making Money, man liekas, to grāmatu sauc tā, jā. Nu, daudz dažādas grāmatas, ko es lasīju. Un, nu jā, es ļoti tā kā savu mindsetu attīstīju un mācījos. Un, manuprāt, tas kā muskulis, kas tev jātrenē, lasot grāmatas, klausoties citus iedvesmojušus stāstus, podkāstus. Arī varbūt izklausās klišeji, bet es ļoti daudz klausījos Tobija Robins. Arī mūsu latviešu Liena Ursina. Es arī viņas grāmatas izlasījusi. Un daudz tas, ko viņa stāsta un tā kā māca, arī rezonē ar mani, un tas tā ir. Piemēram, to, kad, es nezinu, tavi uzskati par cilvēkiem, kas ir bagāti, ka tas tev kā bloks ir, kas tev jāmaina. Un, jā. Redzi, es teicu, man liekas, ka ļoti labi vietu strādāt. Tu grāmatas lasīji. Jā, nē, viņa labs starts, acīm redzot. Jā. Es visu laiku redzu, tik forši tā lieta un tā forša lieta, un tā kā, man liekas, bet tā nav, ir jau karjera. Ir jau kas tur ir game presenteri, pēc tam uzdienē augstāk uz vadītājiem, tie menedžeri. Viņi, man liekas, gan visi ir bijuši kādreiz dealeri, vai ne? Jā, bet tas ir tā kā caur gadiem. Tur savādāk tas viss notiek. Jā? Caur paziņām? Nu labi, bet tas ir labs stepping stone. Jā. Bet nu re, viņš arī tādu pašu darbu darīja. Redzat, kur mēs esam. Jā. Podkastā. Ļoti labs stepping stones tam. Tālākai dzīvē. Kas man ir ar ēdru, tā gribu sēst. Es vēl ūdeni pa virs uzdzeru vienkārši. Pusdienas nav bieži. Ūdens vēl trakā. Mēs vēl končā pēd. Nu jā, pagaidi. Tā. Vēl tu grāmatas lasi tagad? Vai mazāk? Jā, bet mazāk. Es nesen nopirku arī tieši to pašu Badass at Making Money, Badass at kā bija? Kaut kas Motivate Yourself vai Keep the Good Habit. Es pat neatceros nosaukumu. Bet es arī sāku lasīt grāmatas angļu valodā, jo es gribēju improve my English skills. Tāpēc es lasu angļu valodā, bet arī viņas labāk es uzķeru tās grāmatas, manuprāt. Bet es lasu retāk tagad, jā, jo es ļoti daudz ieguldos savā uzņēmumā, tāds riktīgs workaholic, tā teikt. Tā kā, ja man nav ģimene vai draugi, vai kas pasaka, tā kā, hei, tu teici, ka tu šodien, tā kā, es nezinu, pēc 5 vairs nestrādāsi, un es tāpēc gribu kaut ko izdarīt, un tā kā, ja viņi man neatgādina, nepasaka, hei, tomēr es nezinu, izejam ārā, padaram kaut ko citu, man būs tāds, ka es tāpat turpināšu strādāt. Jā. Man patīk strādāt. Jā. Kas ir interesanti, pirms tam teici, ka tu gribi brīvību, bet arī pašā laikā tev patīk strādāt. Man patīk strādāt priekš sevīm. Tā kā tas cita bauda, cits pienesums, cits ieguldījums. Tā kā, jā. Relatable, vai ne? Jā, jo mums arī tieši tas pats, tā kā mēs man liekas, dzīvojam darbā. Jā. Jā. Bet man patīk. Man ļoti patīk. Un tas, es ne par ko to nemainītu reāli. Man ļoti patīk. Un arī tas tā atdeve ir cita. Pilnīgi. Jā. Pilnīgi, jā. Un, protams, darbiniekam būtu īstenībā ļoti izdevīgi. Tev ir slimības lapas, tev ir atvaļinājumi, ir konkrēts laiks, un tev ir brīvais laiks, pēc kura tu vari vienkārši darīt, tā kā, darba laiks un brīvais laiks, un tu vari darīt, ko tu gribi. Tad, kad tev savs uzņēmums tā nav, un tad, kad kaut kas notiek, tad notiek, un tev tas ir jārisina. Tas ir tava atbildība, tavs bizness. Ir tīpaši tagad, piemēram, kad mums ir office darbinieki, un es arvien vairāk un vairāk tikai tā, šogad, principā, sāku saprast, ka, wow, cik tas ir nopietni, kad es maksātu cilvēkiem algas, wow. Es līdz šim to pat nebiju tā sapratusi, ka tā ir liela lieta. Es pirms tam biju tā, kurai maksā algu. Un cik liela tā ir atbildība, ka viss būs kārtībā, un man būs, ko viņiem samaksāt, un, pilnīgi viss. Bet tik un tā, lai cik liela tā atbildība būtu, lai cik daudz būtu jādara, tas ir daudz patīkamāk nekā strādāt pie kā cita. Reāli. Vismaz esmu no tāda materiāla taisīta kā tu. Es arī.
Es arī. Es reiz skatos, domāju, varbūt, ka tu gribi iet strādāt kaut kur. Bet man liekas, citiem ir ērti tieši tas, ka viņiem ir tā darba vieta, kad viņiem ir tas insurance, ka viņiem ir tā drošības sajūta. Viņiem ir labi. Viņi tā kā ir priecīgi. Un ir arī, mēs runājam par to evolution un tiem game presenter tādu veidu darbiem, kas ir, viņi ir tādi studenta darbi, kas ir blakus, kas ir, kur nav baigai pieredzē jābūt nekas tāds. Bet ja ir, pieņemsim, ir 100% tāds scenārija, kur ir karjera, kur cilvēks ir tādā pozīcijā, kur viņam ir tās prasmes, kas viņam reāli patīk darīt. Un, ja ir tas, tad tev nav tā sajūta, ka tev vajag kaut ko meklēt ekstra, kaut kādus podcasts, kaut kādus grāmatas lasīt, jo tu jau esi satisfied, tev jau ir iekšā tas. Un es domāju, jā, tas visiem ir uzņēmējiem, kad viņiem ir tas unsatisfaction, ka viņiem ir tas kaut kāds ekstra, ka viņi grib kaut ko citu, ka viņiem spiež tā esošā realitāte nereāli, viņi grib aizbēgt projām. Un es domāju, ir pilnīgi ok. Jo ir arī darbi, kas maksā daudz vairāk nekā kā mēs iespējams šeit saņemam, un kā tu un daudz citu uzņēmēju. Un viņiem ir daudz lielāka tāda, mentālā brīvība vai nosacīti ir laika un vietas ierobežojums tāpatām. Tev ir forši, ka tu vari principā aizbraukt jebkur un turpināt strādāt. Kad, mums arī tā ir. Jā. Daļēji. Tas tur strīdētās, vai ne? Es? Jā. Braukt projām un strādāt kaut kur no balīta. Esmu komforta cilvēks. Es uzskatu, ka ir iemesls, kāpēc ir ergonomiskie krēsli. Es uzskatu, ka ir. Tā kā, ja man kāds saka, ka ir fāni atvērt kompīti un balīt tur kaut kā pie kaut kādām palmām, tur klikšķinās šitā, tad... Mēs to esam pamēģinājuši. Esmu to mēģinājis, tas nav man. Tas bija tik ļoti grūti. Tu nevari tā kā, vismaz mums bija tā, es nezinu kā tev, bet mēs nevarējām tā kā, ja tu gribi, es gribu atpūsties, aizbrauc atpūsties. Es nevaru pastrādāt, ja man blakus ir, tur, es nezinu, basēns un putniņi čivini un vēl kaut kas, kāpēc, lai es gribētu pie tā kompensēt? Es arī nesen biju Itālijā, un mēs aizbraucām uz beach, mums tā kā bija beach day. Un, kamēr viņi tur sauļojās, iegāja tajā beach kafē, es paņēmu krosānu, kafiju, un man vajadzēja atbildēt uz e-pastiem un tam līdzīgi. Un es sēžu ar to visu skatu, un man tāds, wow, es varu strādāt no šejienes, tas ir tik satisfying, un es biju tik priecīga. Bet tas ir vienreiz. Ja tev būtu katru dienu tā jādara. Jā. Es nezinu, jo ir dažādi, es domāju. Ir dažādi cilvēki, protams. Es biju nesen ieliks tieši Instagramā postu, man pazīstamās draudzenes, kas strādā tā kā remotely un ceļo, un saka, es dievinu to. Tāpēc, ka dažādi materiāli cilvēki, ir dažādas lietas. Es jau esmu pierādījuši, kāds man ir kompis. Es bez savu kompju. Bez savu setupu. Jā, okay. Tā kā man arī mūsu darbs ir tāds, tik daudz dati laivā apdeitojas, kad ir jābūt izcilam internetam, tādam. Tā kā, ja nē, es 15 minūšu vietā to darīšu 2 stundas. Un man ir jābūt visam superātri. Man kompis ir dārgāks par manu mašīnu. Labi, man nav dārga mašīna, bet fine, tāpatās. Tā kā, jā. Bet tā ir tā darba specifika, kas tev vajadzīgs. Jā, jo es, piemēram, visu arī nevarētu attālināt darīt. Piemēram, kā atbildēt e-pastiem un tur ziņām, un tā kā vienkārši keep it going, yes, bet, piemēram, taisīt jaunas piegrieznes, un tā man vajag šūšanu, man vajag manas šūmašīnas overloku tur, un vietu, kur to darīt, un tā, jā. Es nevaru tur paņemt šūmašīnas balī, un tad kaut ko šūt. Tas būtu out of the Varbūt picture, varat izdomāt kaut kur noīrēt telpu, bet, jā. Bet vai es novēlu visiem, kas arī klausās, tikt līdz tam, ka tu vari izmēģināt, lai tu vari izmēģināt to, ka ne tikai tas mājas un office, un es nezinu, Rīga vai Latvija, konstanti vienā vietā vajag pamēģināt. Varbūt tiešām tev papildus motivēs, ka tu aizbrauc kaut kur projām un ka tu attālināt strādā, jo tas katram ir citādāk. Jo man bija sapnis strādāt no mājām. Mums nebija office, un mēs vadījām komandu un strādājām no mājām. Tāpēc mums tagad ir office, jo man izrādās nepatīk strādāt no mājām. Jā, tas ir interesanti, ka tev kaut kāds sapnis, un tad viņš piepildās, un tas tomēr nebija tas, ko tu gribēji. Jā. Tā ļoti bieži ir. Jā, un man ir 2 bērni, un tas bija murgs. Tas nebija sapnis. Tas bija traki. Ceļš vasarā. Paldies. Kad nav bērndārs vai skola. Jā. Tā kā daudzi, es tiešām novēlu piepildīt savus sapņus, lai jūs varētu saprast, vai tas tiešām ir jūsu sapnis. Jo citreiz varbūt ieiet kaut kādā depresijā, un man nav tā, un izrādās, tev nemaz to nevajag. Jā. Tā varbūt. Tas varbūt ne tikai saistīts ar darbu, tas varbūt daudz dažādās lietās. Pirmā bija, nezinu, gribu sievu, izrādās, ka izrādās gribu vīru. Visādi var būt. Bet tas tā ir, jā. Taisnība. Okay. Es domāju, ļoti forši bija. Paldies, ka atnācīt. Jā.
pirms mēs beidzam, es domāju, varbūt tu vari pateikt kādu novēlējumu citiem, kas tagad arī ir tādā, ka viņi grib sākt savu, bet mazliet baidās. Es laikam novēlētu to, lai tā kā nefokusējas tik ļoti uz logo, vai uz to pirmo produktu, vai uz tām perfektajām bildēm, vai uz to perfekto tekstu. Jo ļoti daudzi iesprūst, es zinu, meklējot ideālo bildi un prasīt pēc tam visiem, kā tev patīk, kā izskatās. Bet tev vienkārši jāsāk un jādara. Tā kā ir jāliek, un pēc tam tu varēsi no tā feedbacka updateot. Pēc tam varēsi izņemt ārā, izdzēst, uztaisīt. Tā kā man arī viss ceļš bija tā, ka es visu laiku improvoju un augu, un visu laiku, un tas ir konstanti tas darbs, un tad tu saproti, man arī logo ļoti daudz nomainījušies, nosaukumi ļoti daudz. Tā kā tas, ko tu izdomā no sākuma, nav jābūt tam end golam. Tā kā tev vienkārši jāsāk darīt. Jā. Tieši tā. Perfekti. Ļoti patīk šī saruna. Paldies tev.